Pirmais numurs oktobra Bogo 24. gadā, protams, pāris OnGuard un Air. Tieši sakrit, ka OnGuard lietoju virtuvē difuzorā, bet tāpat viņu lietoju uz pēdām, iesmērējot vakaros, kad ir bijis augsta diena vai liekas, kad varētu saaugstēties un varētu sākt puņas parādīties. Protams, var arī inhalācijās lietot, elpot, uzsmērēt uz plaukstām un ieelpot. To es atsevišķā video parādīšu. Sastāvā ir apelsīnu mīziņas, kaneļu mīziņas, eikaliptu lāpas, rozmarīnu lāpu, ziedueļas un no ražotāja no doTERRAs ir ieteikums, ka to var lietot pie ēdiena, pie ūdens, pie tējas, piepilināt. Ja OnGuardu lietoju virtuvē, tad Air tieši pēdējās dažas nedēļas lietoju guļamistabā blakus gultai uz skapīša pirms gulētiešanas un aizmigšanas laikā man difuzējās Air, kurā iekšā ir lauru lapu eļļa, eikalipta eļļa, piparmētra, tējas koks, citrona mīza, un man ļoti palīdz Air uz plaukstām uzpilināt, saberzēt nedaudz un tā kā inhalācijas veidā arī paelpot tad, kad liekas, kad deguns aizkritis un tam līdzīgi. Un šeit brīdinājums, akūtos stāvokļos tās nav zāles, ar to nevar ārstēties. Vēl Air iesaka lietot masāžai, vannai un arī smaržām. Pirms aktivitātēm brīvā dabā, jo ļoti svaigu smaržu tas dod. Un, protams, kāpēc tieši tagad un kāpēc tik steidzami, tas, kad pērkot katru produktu atsevišķi, vairāk nekā 100 eiro tas var izmaksāt. Šobrīd, ja pērk OnGuardu par reģistrētu lietotāju cenu, tas 46 eiro. Paldies, klausies man apskatu!